noslēgusies rezultāti 1-1, īsti komentāri par spēli, kā Liepājas galvenam treneriem un Jakovičs Vigniešu. Komentāri par tur vienu. I cannot be happy with the result. We came here to win the game with all respect on Daugava, but in the beginning we had few chances, we started well, then one mistake in defense, and after that goal, first half we didn't control well, but still we had more chances to score the goal, and the second half we push again. A lot of chances in front of, a lot of situations in front of their goal, but we couldn't find the equalizer. At the end, when we scored the goal, we tried to win what I think on chances what we had, we deserved. Daugava was very dangerous on counter-attacks, but like I said, I think on many chances, many situations, we didn't score, and because of that, the result is 1-1. Treneris nav apmierināts ar spēli. Kad devās uz Daugavpili, bija skaidrs, ka uzvarēt sākumā spēle kontrolēja un bija vairākas labas iespējas kļūt aizsardzībā un zaudēt vārti. Līdz pirmā puslaika beigām īsti komanda nevarēja savākties. Otrā puslaikā atkal vairākas iespējas, lai izlīdzinātu rezultātu, bet tās netika izmantotas, lai kad tik būtu vārti, tad arī pēc tam arī tika izvietotas vairāk bīstamas epizodes, bet rezultātu nevarēja dubultot. Turpinām mūsu preses konferenci. Vārds komentāram par šo spēli BFC Daugavpils komandas galvenajam trenerim Andrejam Kaļiņinam. Labdien. Principā šodien mēs nav apmierināti ar rezultātu, nav apmierināti ar spēles gaitu, ar spēles saturu. Ja, nezinu kāpēc, bet līdz šim pārtraukumam, trīs nedēļas pārtraukumam, man liekas, ka skatāmies labāk. Kaut kas salauzās mūsu spēles struktūra. Netik labi mēs spēlējam ar bumbu, netiek efektīvi aizsardzība. Ja, un man liekas, ka šeit jāpastrādā mazliet mums un atgriezt atpakaļ mūsu struktūru, mūsu energiju. Kaut ko salauzās. Ja, un, šodien var pateikt paldies puišiem par pašatdevu, ja, par saturu, bet gribētos vairāk. Ja, paldies. Paldies.